much for the nice weather, nice company and nice wine. Ūdens malki. Teicams paradums uzlabāt vārītu ūdeni. Teicams sajūtu aiziet ciemos un redzēt, ka vēl kāds piekopi šo paradumu. Nav taisnība manam bijušajam, kurš šo nodarbi uzskatīja par psihisku novirzi un katru dienu nesa no veikala minerālīti. Metroseksuāļi un sievietes manto šo paradumu no paaudzes paaudzē. Vārītais ūdens uzkrājas glītā kannā un karstās dienās glābi kalstošo rīku. Taču reizēm var glābt arī nevārīts ūdens. Kad epidemioloģi vaicāja, kur gan es sadabūju šo infekciju, un es jau paguru domās uzskaitīt visas neķītrās pazemojošās epizodes, viņa kā glābšanas riņķi man pasvieda ideju. Varbūt no krāna ūdeni dzērāt? Jā, es laimīgi izsaucos. Kā tad, kad dzēru? Viņa nosodoši kratīja galvu un pirkstu, bet acis silti iemirdzējās kā divi ūdens malki. Uzvaru. Uzspēlēsim kādu spēli, kurā tu varētu uzvarēt. Noderēs gan galda tenises, gan orientēšanās sacīkstes kalngaldas mežām. Varam samērīties ar krāniņiem vai izdzertām glāzēm. Uzmanīgi klausīšos tavus noteikumus. Gribu redzēt to smaidu, kas apskaidros tavu seju pēc pārliecinošās uzvaras. Gribu redzēt, kā tu apmierinājumā aizmiedz, atstādams mani bezmiegā. Mani, kam vārdi uzvara, sasniegums, panākums, tagad liek tikai netīksmē notripēt. Labi apetīti. Ja tu zinātu, kas tajā cīsiņā iekšā, tu to visu neēstu. Ja tu zinātu, kāds šķīvis ir mazgāts, tu to pēc maltītes nelaizītu. Ja tu zinātu, kas tavu jāciņu šo un kā iegūt tiesības viņu pārdot, tu tajā visu nestaigātu. Ja tava māte zinātu, kas tev vakarā novilks to jāciņu, diez vai būtu laidus tev pasaulē. Ja tu zinātu, kur mana mote maldījusies, tu mani visu nebučotu. Ja tu zinātu, ko mana mote teikusi, tu manī visu neklausītos. Tāpēc apēd to cīsiņu, aizpogā jāciņu, samaksājam un braucam pie manas. Viss, ko tev var pateikt no sirds, ir izsakāms īsi. Labu apetīti! Putekļus slaukot. Telpa ap mani nometa veco ādu. Tā sakrājās istabas kaptos putekļu vērpetēs. Telpa dzīvo vien tālāk un neatceras neko. Arī es mācos no viņas. Saslauku putekļus, eju dušā, nobirzēju savu veco ādu. Jaunā, sārtā un mitrā āda neatceras neko. Kā gan citādi es varētu sēdēt tajā pašā istabā, gulēt tajā pašā gultā, berzēt sevi ar tām pašām rokām. Citādi sen jau man bija jānokrīt istabas kaptā, jāsabierst putekļos, jānokļūst melnajā plastmasas maisā, jākait otrdienu vai sestdienu, kad atbrauks miskastes mašīna, savāks konteinerā un dosies tālāk tais pašās sen zināmās ielās. Es guļu tai pašā gultā, mana piera, kā tikos laucītu grīdi, mana āda, kā rožēms pilvandrā. Es neatceros neko. And the last one called adults, dedicated for all adult people here. Neturi muti vaļā, saka pieaugušie, tev zupaus krekleņa līst. Viņa slauka man lūpas taukainā vielī un strīdas. Citi šajā vecumā paši ievēdot, paši noslaukoties un sakot paldies. Citiem šajā vecumā varot pateikt, kas kamī atsities. Barojiet mani pieaugušie, jūs, kas paši ēdat tik veikli un daudz, kad izaugšu, studējuši jurisprudenci un grāmatvedību, spēlēšu bijogli, šaku un tenisu jums par prieku, kādien vēlaties,
tikai nevajag pacelt balsi. Neturi muti vaļā, saka pieaugušie. Klausies, kad jūs pāriesiet otrajam tiltam, tad netīsiet vainadziņu, pasniegsiet pīrāgus, šņabi lielajiem, morsus mazajiem. Tad jūs pārēsiet vārtus un palaidīs balonus. Neskaidiet visiem pa priekšu, smaidiet. Barojiet mani pieaugušie, jūs jau labāk zināt tos tiltus. Tantes un onkas no abām pusēm, kolēģi, draugi un kursabiedri, visi jau šovakar dabūs izteikt savus padomus un novēlējumus. Gari, ilgi un laimīgi gadi paies, lai visus tos īstenotu. Neturi muti vaļā, saka pieaugušie. Apgulies, mērīsim asins spiedienu. Ja tu vēlreiz līdīsi tu pie gāzes, plīts, ja tu vēl vienreiz kaut ko cepsi, tad aizsūtīsim uz citu māju, tur tevi baros sveši. Barojiet mani pieaugušie, jūsu vārdus vairs neatceros, bet katrs vaibsts jūsu piktajās sajās šķiet pazīstams. Garus gadus es klausījos, mācījos, daudz ko jums varētu pastāstīt, tikai vienmēr tās karotes maisās pa vidu. Pusvārdā apklust, pusvārdu norī, mana mute pavērtā, brīnumu pilnā.